Cūka tas jā. Ir kaut kas, jā. Tajos laikos jau cūka bija draugs. Ciema priekš. Cūka bija draugs un iztika savot. Jā. Tu mans draugs. Paliksiet viem savas versijas kādas, ja noklausīsities kādas mums ir. Labprāt noklausīsimies. Es piekrītu. Arturi, man tātad, jāsāk. Kas varētu būt cūkacīši? Adījuma raksts cimdiem. Re? Adījuma raksts cimdiem. Cimdiem? Nu, es jums piedāvāju cūku pupu mizas. Aha, cūku pupu mizas. Lai? Lai grūmu biesmotra ar gaļu. Ēdiens. Tas nav ne cūka šļukurs. Tas izrādās nav arī augs. Pieņemam lēmumu. Cūku pupu mīzes, grūmu biesputa ar gaļu vai adījuma raksts cimdiem? Nu, mums ļoti gribējās palikt pie tām cūku pupām, bet man te dāmas, kas arī uz šo redzījumu var adīt,